no vakara skatītāji šīs nedēļas pēdējā darbdienā. Ir piektdienas vakars, un jūsu uzmanībā ir raidījums skats no Ventspils notikuma cilvēku viedokļi. Studijā Zana Rutule. Tikko kā Ventspils brīvosta nokļuva valsts pārvaldībā, mainījās arī valdes sastāvs, kura lēma, ka vairāku gadu sadarbību un piešķirto finansējumu Ventspils pašvaldības policijai vajadzētu mainīt. Kā tas ietekmē sabiedriskās kārtības darbu un kā situācija tika atrisināta plašāk nākamajā sižetā? Ventspils pilsētā jau kopš 1992. Gada par sabiedrisko kārtību rūpējas pašvaldības policija. Ik gadu tā piedalās arī brīvosts izsludinātajā iepirkumā. Vēsturiski sadarbība radusies tādēļ, ka Ventspils pilsētas teritorijas daļu 42% aizņem tieši brīvosts pārvaldībā esoša zeme. Iepirkums uz līgumu pamat bija tādēļ, ka arī šajā pilsētas daļā, tāpat kā citur, ir un būs jānodrošina patrulēšana un sabiedriskā kārtība. Tā ir ielas, infrastruktūra, pieguļošās teritorijas un tā tālāk. Un tas ir jau no laika gala ļoti pareizi. Tā ir ļoti pareiza politika, var teikt, gan pilsētas vadības, gan arī tiksim, no pāriem valdes locekļiem brīvos pārvaldē, kas ir, ja, kad zinām finansējumu saņem arī pašvaldības policija. Līdz ar to, tad pašvaldības policija ar šo finansējumu faktiski var uzturēt četrās mājiņās pa vienai ekipāžai. Ja, tad principā nu, plus mīnus 12 policistus. Iepirkumā pašvaldības policija piedalījās jau pagājušā gada decembrī, un kopējā summa bija nepilns pusmiljons eiro. Brīvosta lauza līgumu ar pašvaldības policiju par pakalpojumu nodrošināšanu un tika izsludināts jauns iepirkums. Šādas darbības tika veikts pēc brīvostas valdes nomaiņas. Pašvaldības policija piedalījās ja, šajā iepirkumā un atkal, kas saka, uzvarēja, ja, bet iepirkuma summa bija jau uz pus mazāk. Tātad turpat 200 tūkstoši. Ja. Ventspils doma lūdz pašvaldības policijai sagatavot aprēķinu un plānu, kā turpmāk šī finansējuma nepiešķiršana ietekmētu ikdienas darbu un kas no tā mainītos. Tika secināts, ka trīs ekipāžu vietā pilsētā turpmāk patrulētu vien divas ekipāžas. Turklāt to reaģēšanas laiks uz iedzīvotāju izsaukumiem krasi palēninātos. Pieaugtu noziedzību. Viennozīmīgi, jo varbūt viņi nepieaugtu pēc pusgada, ja, bet saprast to, ka policija nespēja reaģēt nu, pietiekošā ātrumā, ja, nu, protams, ka tas būtu tāds iedrošinājums kaut ko izdarīt ja, vai kaut ko veikt, kaut kādas darbības, kas ir, tiksim, ir ieplānotas. Līdz šim pašvaldības policija ir ļoti ātri reaģējusi uz visiem izsaukumiem un operatīvi ir atrasti gan puķu zaglis, gan pagājušā gadā Ventspils poliklīnikas ārstam miesas bojājumu nodarījusī persona, gan veiksmīgi atrasti arī vandāļi. Tādēļ, lai darbs turpinātos tikpat operatīvi, Ventspils pilsētas doma iesaistījās un sniedz savu finansiālo atbalstu. Mēs pieņēmām lēmumu, un tas jau lēmums projekts iet uz domi, ka par 130 tūkstošiem palielināt finansējumu municipālajai policijai, lai saglabātu šīs te trīs ekipāžas cauru diennakti. Un šāds lēmums arī domē tiks pieņemts. Situācija sabiedriskās kārtības ziņā līdz ar to nemainīsies, un Ventspilniekiem nav pamata satraukties par savu un tuvinieku drošību. Ventspils poliklīnika valsts izsludinātajā ārkārtējā stāvoklī turpina savu darbu, bet tās apmeklētājiem ir stingri jāievēro visi drošības nosacījumi. Vēl šodien raidījumā par to, kuras Ventspils pirmskolas izglītības iestādes turpina dežūrdārziņu funkciju, un līdz ar sociālo distancēšanos ir atcelts arī visas tradicionālās talkošanas. Bet atbildīgās iestādes divas no pilsētas iekšpagalmiem šonedēļ ir papildinājusi ar jauniem stādījumiem. Tie Ventspilnieki, kuriem ārkārtējās situācijas laikā nav bijusi vajadzība doties uz poliklīniku, varbūt vēl nemaz nezina, kā arī šīs iestādes darbā ieviestas izmaiņas. Saskaņā ar veselības ministrs Viņķels rīkojumu, lai mazinātu Covid izplatību, būtiski ir ierobežota daļa ambulatoro pakalpojumu sniegšanas apjoms. Līdz ar to šobrīd poliklīnikā pacientiem ir iespējams saņemt ģimenes ārstu konsultācijas klātienē,
Protams, pēc iepriekšējā pieraksta arī akūtās stundas laikā ir jāpierakstās ģimenes ārstā, tad izlēmas, vai pacientam ir nepieciešama šī klātienes konsultācija vai nē. Nereti pacientiem nepieciešams saņemt ārstu speciālistu konsultācijas, un akūtos gadījumos tās tiek sniegtas klātienē. Tomēr pastāv iespēja ar speciālistiem sazināties arī attālināti. Šeit es varu minēt tādas speciālistas kā dermatologu, venerologu, onkologu, endokrinologu, bērnu alergologu, pulmonologu, pie kuriem ir iespējams pieteikties uz attālināto konsultāciju vai nu zvanot uz reģistratūras tālruni vai rakstot uz reģistratūras e-pastu, vai arī ir iespēja pieteikties portālā pie ārsta.lv. Iespēja robežās pacientiem šādā veidā tiek sniegta visa nepieciešamā informācija un padomi. Neierastā situācija ietekmējusi gan pacientu ikdienu, gan poliklinikas darbinieku veicamos pienākumus. Protams, ka jāmeklē dažādi risinājumi, lai šo palīdzību pacientu varētu saņemt, jo tādēļ jau slimības neapstājās ne kroniskos gadījumos, ne arī citos akūtos gadījumos, ja kad pacientiem tāpat šī nepieciešamība ir pēc mediķa palīdzības. Tāpēc meklējam kaut kādus risinājumus, kā to ērtāk atrisināt abām pusēm, ievērojot visus drošības pasākumus. Poliklinikas darba laikā telefons zvana praktiski nepārtraukti, jo pacientiem ir virkne neskaidru jautājumu. Arī saistībā ar vizītēm pie mediķiem, kurām cilvēki pierakstījušies jau agrāk, bet nu tās jāpārceļ uz vēlāku laiku. Protams, ir arī daudz dažādu neskaidrību, ko tad darīt, kādā konkrētā situācijā pie kā vērsties. Bet šeit es varbūt aicinātu pacientus vispirms sazināties ar savu ģimenes ārstu, jo ir kāda veselības problēma, un tad ģimenes ārsts arī lems par to nepieciešamību pēc klātienes konsultācijas vai būtu vienkārši pietiek ar šo telefonu konsultāciju. Tas attiecas arī uz vakcinācijām un revakcinācijām, piemēram, pret ērču encefalītu. Šie pakalpojumi Ventspils poliklinikā ir pieejami, vispirms gan pierakstoties uz konkrētu laiku. Vakcinācijas kabinetā tā kā nepieciešams nākt ar izziņu no ģimenes ārsta, ka jūs šo vakcināciju drīkstat veikt. Tātad vispirms jāsazinās ar savu ģimenes ārstu, kuram pirms plānotās vakcinācijas jākonstatē konkrētā cilvēka veselības stāvoklis un jāizsniedz izziņa par to. Nereti poliklinikas darbinieki sastopas ar klāju negatīvu iedzīvotāju attieksmi pret šī brīža situāciju un savu darbu. Protams, cilvēki, kas to ļoti labi saprot, kas ievēro gan visu drošības pasākumus, gan visu pārējo, bet, diemžēl joprojām ir cilvēki, kas to uzskata par kaut kādiem kaitinošiem pasākumiem. Ja, protams, nāks dzirdēt arī dažādas apvainojumus gan reģistratūras darbiniekiem, gan mediķiem. Tā kā es aicinātu būt pacientus saprotošiem un nedaudz nogaidīt. Mums jāatceras, ka sarežģīt šis laiks ir visiem, un nu jau jāsaka, tā tas ir praktiski visā pasaulē. Tādēļ jābruņojas ar pacietību. Jau šo trešdien, 15. aprīlī, Ventspils pilsētā darbu pēc neilga pārtraukuma atsāka vairāki dežūrdārziņi. No marta mēneša vidus līdz pat šīs nedēļas sākumam Ventspilnieku ģimenēm bērns bija iespēja vest uz divām pirmskolas izglītības iestādēm. Pārventā tas bija bērndārs Svarvīksne, bet pilsētā bērndārs Seglīte. Līdz šim katrā no dārziņiem bija nodrošināts līdz 9 grupiņām, kurā darbojās 3 līdz 5 bērni. Aprīļa sākumā Ventspils izglītības pārvalde veica vecāku aptauju par plānoto apmeklējumu pēc 14. aprīļa. Tā kā pēc aptaujas datiem pieprasījums bija stipri lielāks kā līdz šim, tad tika nolemts, ka no 15. aprīļa darbu atsāks kopumā 5 dārziņi. Un tie ir Zvaigznīte, Margrietiņa, Saulīte, Bitīte un Pasaka. Vēl aizvien vecākiem ir jāņem vērā, ka bērnu pieskatīšana tiek nodrošināta gadījumos, kad to nav iespējams nodrošināt ģimenē. Gadījumos, ja bērns pirmskolas izglītības iestāde vēlēsies atsākt apmeklēt pēc prombūtnes, tad vecākiem vismaz dienu iepriekš jāiesūta pieteikums uz e-pastu pii@ventspils.lv, kur precīzi jānorāda audzēkņa vārds uzvārds, personas kods, vecāku kontaktu tālrunis, vēlamais dežūrdārziņš un apmeklēšanas uzsākšanas laiks. Tāpat vienlaikus atgādinām, ka balstoties uz veselības ministrijas ieteikumiem, gadījumos, ja bērns atradies prombūtnē no dežūrdārziņa, bet šajā laikā nav slimojis un tam nav nekādu saslimšanas simptomu, ierodoties dežūrdārziņā, ārsta zīme nav nepieciešama, un bērnu veselības stāvokli vecāku klātbūtnē novērtēs viena no divām pirmskolas izglītības iestādes medmāsām. Bet ja bērns nav apmeklējis dežūrdārziņu infekcijas slimību pazīmju dēļ vai slimojis ar infekcijas slimību, obligāti ir nepieciešama ārsta zīme par šobrīdējo veselības stāvokli. Uzsākot apmeklēt
jauno dežūrdārziņu vecākiem pirmajā dežūrdārziņa apmeklēšanas dienā un turpmāk katru pirmdienu jāiesniedz rakstisks apliecinājums, ka bērns un ģimene nav bijuši kontaktā ar saslimušajiem vai personām, kuri kontaktējušies ar inficētajiem, kā arī vecākiem nav iespēja citādi nodrošināt bērnu pieskatīšanu. Ārkārtējā situācija, kas izsludināta, lai Latvijā samazinātu COVID-19 izplatības risku, turpina ieviest korekcijas iedzīvotāju ierastajā dzīves ritmā. Ir cilvēki, kas pazaudējuši darbu, citi saņem dīkstāvus pabalstus. Situācijas ir stipri atšķirīgas. Piemēram, pārdevēja lielveikalos turpina strādāt, tikai ievērojot piesardzības pasākumus. Ventspils pašvaldības uzņēmumos un iestādēs strādājošos skārušas pārmaiņas, bet darbu šie iedzīvotāji nav zaudējuši. Protams, darbs ir visur pārkārtots. Bet darbu turpina, cilvēki turpina strādāt, un viena daļa, kam nav ko darīt, pildot tiešos pienākumus, viņi dara kaut ko citu, bet lietderīgu. Tā piemēram, arī muzejs piemēram, turpina darbu, lai arī apmeklētājs nepieņem strādā gan pētnieki, gan ir iesākti trīs jauni projekti. Muzejā tiek veikti visi saimnieciskie darbi, strādā restaurātori. Ar potenciālajiem apmeklētājiem muzeja speciālisti nav pazaudējuši saikni un informācijas nodošanai tiek izmantota virtuālā vide. Ciklā vēstures otrdienas sagatavoti vairāki interesanti stāsti, gan par bēgšanu no cietuma, gan kādu savdabīgu personību Robertu Bērziņu, kura pseidonīms bija Tautmīlis. Ventspils muzeja mājaslapā var uzzināt arī par matemātikas apgūšanu tālmācības laikā, par laivām, kuras tiek restaurētas pie Jūras Brīduvas muzejā, kā arī ļoti daudz citu interesantu stāstu. Ik gadu pavasars Ventspils pilsētā iesākas ar dažādām talkošanas tradīcijām. Pirmā tā bija ventspilnieku iemīļotā sniegpulkstenīšu stādīšanas talka, kur tradicionāli notika dzirnavu laukumā. Taču ārkārtējā situācija valstī būtiski ietekmēja arī paredzētos talkošanas pasākums marta un aprīļa mēnesī. Bērnu pilsētiņā tika atcelta kopīgā putnu būrīšu gatavošana, kā arī koku stādīšana kādā no Ventspils daudzdzīvokļu māju pagalmiem. Bet Ventspils komunālā pārvalde sadarbībā ar Ventspils labiekārtošanas kombinātu turpina labiekārtot iekšpagalmus un šonedēļ kopumā iestādīja 47 dekoratīvos kokus un krūmus. Jau šīs nedēļas vidū jaunie stādījumi priecēja šķērsu ielas 1A iekšpagalmu, bet darbi turpinājās vēl kādā sarkanmuiža dāmpja 5A pagalmā. Šķērsu ielā 1A iekšpagalms tika papildināts kopumā ar 27 kokiem, tādiem kā Alpu zeltlietus, Baltā robīnija, Atvasainais grimonis, Kalnu ķirsis, ceriņlapu katalpa, parastās ievas un sārdženu pīlādžiem. Savukārt sarkanmuižas dambī 5A kopumā tika iestādīti 20 dažādi koki, tādi kā ošlapu kļava, cukura kļava, ieva, parastā irbene, kašmira pīlādži un āra bērzi. Ik gadu pēc tradīcijas kopumā ar jauniem koku stādiem tiek papildināti divi iekšpagalbi, katrā Ventspils krastā. Tā kā pavasars nu tikai ir sācies, tad stādījumi vēl tikai plauks un priecēs ventspilniekus savās jaunajās mājās. Vēl skatītāji jums patīkam nedēļas nogalu, mēs ar jums atvedamies un uz tikšanos kanālā RTV jau atkal nākamajā nedēļā, pulkstens 18.30.